Katrā ātrumsilts raidījumā mēs rādam un stāstam par kādu īpašo senlaicīgu automašīnu. Šoreiz kārta pienākusi Citroen 2CV mašīnai. Tādas filmējušās gan Džeimsā Bondā, gan vecajās Franča filmās. Nu ko, skatamies un testējam! Kādas tik automašīnas ražotas? Dažām līdz eksterjers, citām tikai interjers. Vēl ir tādas, kuras ar 10 ballēm var novērtēt gan no iekšpuses, gan ārpuses. Pasaulē ir arī spēkrats, kurš ticis pie iesaukas neglītais pīlēns. Nu, nemaz tik neglīts nav. Runājiet par Citroen 2CV. Ekonomisks pārvietošanās līdzeklis, kurš ražots Francijā, laika posmā no 1948. Līdz 1990. Gadam. Daudziem šoferīšiem šis vāģītis stila ikona, citiem pārvietošanās līdzeklis. Latvijā šādi braucumie ir apmēram ducis. Viens no tiem apskatāms Rīgas motormuzejā. Šī 69. Gada Citroen 2CV automašīna ir pirmā un vecākā pīle Latvijā. Tā ir 24 zirgspēka un tā sasniedz 102 km stundā. Nu ko, izmēģināsim trasē! Šis Citroen 2CV iegādāts 90. Gadu sākumā, restaurēts vienas ziemas laikā. Patiesais iegādes iemesls dāvana mīļotajai sievai. 2CV sākumā radīti tumši pelēkā krāsā, pēc tam gaiši pelēkā. Kad tirgū samazinājās pārdošanas apjoms, pīles sākas ražot dažādās krāsās. Arī šis konkrētais auto sākumā bijis pelēks. Vēlāk jau izvēlēta dzeltenā krāsa, jo tā braucamais izskatās interesantāks un īpašāks. Jau drīz pēc parādīšanās tirdzniecībā 2CV modeļi kļuva tik populāri, ka izveidojās rinda 3 gadu garumā, kura pieauga līdz pat 5 gadiem. Citroen 2CV spēkrats radīja apvērsumu. Vēl pirms parādīšanās tirdzniecībā slēgtā demonstrēšanā Parīzes autosalonam dīleri un žurnālisti paziņoja. Šo neglīto pīlānu neviens nepirks. Var secināt, šī bija viena no nepareizākajām prognozēm visā automīļu vēsturē. Tas tika ražots 42 gadus, 3.868.634 eksemplāros. Citroen 2CV automašīnām ir piedalījusies slavenajā kulta filmā James Bonds. Bet gan jau visi no jums ir tādu mašīnu pamanījuši arī kādā no Franča filmām, kur parasti ar viņām pārvietojās mūķenes. Šodien pie manis ciemos arī ir mūķene, tāpēc iesim, dosim viņai iespēju izmēģināt mašīnu trasē. Sveicināti! Sveicināti! Vai līdz šim ir bijusi pieredze ar šādām automašīnām vai sanācis izbraukt? Nē, diemžēl nav, tāpēc esmu ļoti pateicīgi jums un priecīgi par to, kad man ir tāda iespēja izmēģināt. Kā ir ar Franča filmām? Vai esat redzējis, kā tās mūķenes tur brauc? Jā, mēs vakar ar māsām tieši vērojām vienu filmu un, redziet, piepildās sapņi un es tagad kāpšu iekšā un došos kaut kur tur laikam. Jā, tieši tā dosimies trasē. Nu ko, tā kāpjam iekšā un ejam izmēģināt? Jauki! Es dodos! Jauki! Pēcīgāk, jā? Jā.
prasēt, māsa, kā jums patika braukt ar šo mašīnu? Man ļoti patika, tas bija tā kā tādā aerodromā, ka tu sēdi un nezini, kas notiek, bet tu to kontrolē un stūra ir ļoti cieta, bet tu viņu... Es pie tā piešāvos ļoti ātri. Jā, sajūt šo mašīnu, tā kā tā būtu manējā. Kā bija ar ātrumiem, vai bija viegli pārslēgt? Nu, sākumā tā kā nē, bet pēc tam jā. Nu, jā, interesanti. Cits piegājiens. Kā ar to šūpošanos, kā pīlītē? Ar šūpošanos, ja tu pagriezi tā straujāk to stūri un tā izlaidi to līkumu. Līkumi. tad jā, tad viņi svarās. Bet nav tik viegli īstenībā viņu sasvērt. Viņi tā turās diezgan droši uz zemes, nekur nelido. Paldies jums liels, ka jūs piekritāt atnākt. Jā. Un lai jums jauks brīvdienas. Ļoti patīkami. Citroen 2CV automašīna radīta ikvienam. Izskats tā jau ir gaumes lieta. Izvēli jāizdara katram pašam. Skatoties uz šo spēkratu filmās liekas, pīles gaitai līdzīgā šūpošanās radīta speciāli. Taču realitātē braucot pie 2CV stūra saproti, tiešām līkumos šūpojas. Viss ir īsts. Starp citu, ar šādiem Citroen vāģiem tiek rīkots arī autosporta sacensības. Kas zina, varbūt kādreiz ko tādu redzēsim arī Latvijā.